Vai ir iespējams salabot saplīsušas attiecības? Reāli gribēju, lai viņš pamokās vienatnē. Vai romantiska atklātība izkausēs dāmas sirdī? Viņai ir vajadzīgs stingrāks vīrietis, kas viņu paņems vienkārši. Es būtu gatava apprecēties kaut vai pēc mēneša. Tuvojoties finālam, kļūst arvien karstāk. Man ir bijis tā, ka sievieti iemet būdā pat uzlec virsū. Vai ne? Tās man parasti nepatīk. Kā mīliet ar galvu? Ceturtdienās pusdesmitos tavā kanālā STV pirmā. Azatūrs – vairāk prieka ceļojot.